No goda krēsta atskanē balss saugdama. Голос от престола исшёл. Slavējiet mūsu Dievu, Dievu visi viņa kalpi, visi viņa kalpi, kas viņu bīstas, mazie un lielie. И Tas ir tālāk. Говорящие хвалите Бога нашего все рабы его, боящиеся его малые и великие. Tad es dzirdēju balsi. И слышал я как бы голос. Tā bija kā liela ļaužu pulka kliekšana. Многочисленного народа, как бы шум вод многих. Kā lielu ūdeņu krākšana un kā stipra pērkona rūkšana, kas teica. Как бы голос громов сильных, говорящих. Kā jūs jūtaties reizēm, kad jūs esat jaunajā paudzē, kad mēs savācamies kopā tie 3000, un kad tur visi mēlēs lūdz, kā tur neizklausās šitā lieta? Как это кажется, когда там, когда в церкви у нас собираемся по 3-4 тысячи, все вместе молятся на языках. Kaut kur viens teica, aleluja arī sauc, ja? Kto-то говорит, aleluja, кто-то поет на языках. Un tu pastāv malā, kādreiz un paklausies, tas ir patiešām šāda līdzīga izjūta būs tev. И тебе будет похожее ощущение. Un stipra pērka, tad, un šeit teica, kas teica, aleluja, jo ir sācis valdīt kungs mūsu Dievs, visu valdītājs. Аллилуйя, ибо воцарился Господь Вседержитель, Бог Вседержитель. Mums ir šī te dziesma ļoti jauka, kas pārāk. Аллилуйя, аллилуйя, ибо воцарился Бог Вседержитель, ибо воцарился Господь, аллилуйя, аллилуйя. Ибо воцарился Бог Вседержитель, ибо воцарился Господь. Jaunā paudze gatavojās. Novajā pakarīnie gatavītas. Mēs reizēm lūzam krāk, tā kā pērklons lūdz, un kā krāks viss nekaudzējas no tā. Не стыдись этого, молишься, как гром или как воды многие. Tas ir pēdējo laiku, draudžu atklāsme un darbi. Это откровение о последних временах и церквах. Ja tā tu nedarīsi, tas tev nepatīk, tas jau kaitina. Ko tu darīsi debesīs? Если это тебя сейчас раздражает, что ты будешь на небе делать? Kas tam, kam tas patīk, tas ir labi. Кому это нравится, это хорошо. Nu, vēl šo dziesmu jāiemācās. Вот эту песню надо научиться. Un kas ir tur tālāk notiek debesīs? И что дальше происходит на небе? Priecāsimies, gavilēsim un dosim viņam godu, jo atnākušas jēra kāzas un viņa līgava sataisējusies. Возрадуемся и возвеселимся, и воздадим ему славу, ибо наступил брак Агнца, и жена его приготовила себя. Лигава ir sevi sagatavojus. Невеста и жена его приготовила себя. Šeit ir жена. Ну, я сева, я тогда, ну, viņa sevi ir sagatavojus. Она себя приготовила. Un tagad tālāk. Tie tad pats tas galvenais moments ir. И самый главный момент. Tai ir dots tērties spožā, tīrā audeklā. И дано было ей облечься весь сон чистый и светлый. Proti audeklas ir svēto taisnības darbi. Весь сон же есть праведность святых. Krieviski tikai vienkārši pravdis, bet latviski rakstīt klāt darbi. На латышском сказано, что это дела, то есть праведные дела святых. Jā. Tas nozīmē, ka ja tu esi taisnots, если ты оправдан, un tu esi tici, и ты веришь. Jo tu nevar tikt debesīs bez ticības. Ты не можешь. Tu nevar atzimt no augšienes bez ticības. Ты не можешь родиться свыше без веры. Tu nevar būt ticīgais bez ticības. Ты не можешь быть верующим без веры. Bet ticība nevar būt bez darbiem. Но вера не может быть без дел. Tu nevar sākt ticēt. Ты не можешь начать верить. Pats. Сам. Tam, ka tu var kaut ko tur izdarīt. Тому, что ты можешь что-то сделать. Dievs tev dod šo jauno sirdi, viņš tev palīdz atzimt. Бог даёт тебе новое сердце, он помогает тебе возродиться. Viņš tev palīdz attīrīties, viņš tev dod spēku, kas он dod. Он помогает очищаться и даёт силу. Kas dod tev varu svētīties, и atstāt veco dzīvi. Он даёт тебе силу оставить прежнюю жизнь. Un tad?
И тогда. Un tad kopā Dievs, viņš grib darīt darbs ar tevi kopā. И потом он с Богом хочет сделать, Бог с тобой хочет делать дела. Un tie nebūs tādi darbi parasti, ko tu tā kā darīji savā dzīvē. Это не будут дела, которые ты делал в своей жизни. Varbūt viņi būs pēc savas būtības tādi paši. Может, по своей сути они будут такие же. Bet viņi būs veltīti Dievam. Но они будут посвящены Богу. Un Dieva vārdā ir teikts, ka jebkāds darbiņš, ko tu dari bez ticības, ir grēks. И в Слове Божьем сказано, что любое дело, которое делаешь без веры, это грех. Ну, тапец ir būt tā, ka mums draudzēs tā doma, nu, ka lai negrēko, tu vispār nedarīt kaut ko. Nedarīt neko, tu negrēkos, ja? Иногда я думаю так, что люди, чтобы не грешить, не делают вообще ничего. Ну, lai draudzē būtu tāds. Bet tas arī ir grēks. Но это тоже грех. Tāpēc, ka tu nepaklausi Dieva saucienam, aicinājumam. Ты не послушаешься Божьему призванию, ты не следуешь за ним. Ja tu neseko viņam, nezinu, kā tad var tikt debesīs. Если ты не следуешь за ним, ты не можешь знать, как Tātad, lai tās kāzas notiktu. Чтобы эта свадьба состоялась. Nav tā, ka tikai viss jāizdara Jēzu, saproti? Не так, что только Иисус должен всё сделать. Bet tur mēs piedalāmies, jo mēs esam draudze, kas ir Kristus līgava. Мы являемся церковь, которая является невестой Христа. Un tā līgavai pašai šis tērps jāveido. И невеста сама должна приготовить свой этот весон. Mēs esam aicināti no Dieva, mēs neesam paši izvēlējušies Dievu, Dievs ir mūs izvēlējies. Не мы сами призваны, не мы сами избрали Бога, но Бог нас избрал. Un tie, kas atsaucās, tie ir viņa draudze. И те, кто отзываются, это в его церкви. Un tos viņš vedīs uz debesīm. И тех Бог поведет на небо. Tie ir Kristus līgava. Это является невестой Христа. Bet Kristus līgava tu nevar tikt, kamēr nav apģērbusies. Но невеста Христа не может туда попасть, пока не оделась. Tās kāzas kavējās. Это свадьба задерживается. Mums ir jāveido šis tērps. Мы должны создавать этот весон. Mums ir jāmaina savu dzīvi. Нам нужно менять свою жизнь. Mums ir jādara kaut kas citāds nekā kādreiz. Нам нужно поступать или делать что-то иначе, чем раньше. Efeziešiem ir teikts, ka, nu, ka pēc kristībām mums ir jāpārģērbjas. Сказано, что после водного крещения нам надо переодеться. Kāpēc tieši pēc ūdens kristībām? Почему именно после водного крещения? Tāpēc, ka tu pagremdēji sevi Kristus nāvē un celies augšā jaunai dzīvei, lai kopā ar Jēzu darītu darbus. Ты окунаешься во смерть Христа и воскресаешь для новой жизни. Kopā ar viņu darīt. Вместе с ним. Un viņš grib savu līgavu ietērt, viņš mums palīdz. Iemāc mums, Svētais Gars mums ir dots. Дух Святой нам дан, и он хочет нам помочь. Mūsu dzīve var būt pilnīgi citādāka nekā pirms tam. И наша жизнь может быть совершенно другой, нежели прежде была. Mūsu darbi pilnīgi citādāki. Наши дела могут быть совершенно другие. Un zini, es tev pateikšu, tad, kad tu atzimsti, un kad tev šis gars tiek dots. Когда тебе дается этот дух. Nav jau tā nemaz tik vienkārši, ka tu tā vienkārši visu var darīt. Не так просто, что otrād, nedarīt vecos darbus. Vismaz tik daudz nedarīt tos vecos darbus. Можешь все сразу делать и не делать старые дела. Tāpēc, teiksim, Dievs ir dot kaut kāds brīnums, man teiksim, viņš atbrīvo no pīpēšanas. Меня Бог освободил от курения. Citādā, kur tad es bērnībā izslimēju tuberkulozi, man pēc omas lūkšanām es biju dziedināts un beigās atkal smēķēju. Atkal mirtu ātāk. И я в детстве болел от туберкулёза, по молитвам бабушки Бог меня исцелил. И теперь я снова курила, чтобы опять как бы раньше умереть. Dievs man atbrīvoja. Бог освободил меня. Es pieņēmu Jēzu Kristu par savu kungu. Я принял Иисуса своим Господом. Man bija ticība kā sinepju graudiņš. У меня была вера, как горчичное зерно. Ka varbūt viņš man var palīdzēt. Что может быть он может мне помочь. Bija tāda atmosfēra, draudzē, была ka es noticēju. Была такая атмосфера в церкви, что я уверовала. Man likās apkārt no sākuma visi tur ir trakie. Сначала мне казалось, вокруг все такие сумасшедшие. Tur tā patās, šitā patās, rūca, krāca. Там все, как здесь. Kliedz, aleluja, kāds kaut говорит, ko, vispār nezin ko. Un... Кто-то вообще непонятное что-то говорил. Tur bija 1000 cilvēku toreiz. Около 1000 людей. Es tādā vidē nekad nebija bijusi. Я в такой среде никогда не бывала. Es biju bijusi krogos. Я была в... Dziesmu kaut kādās tur padarīšanās, tur svētkos, dzimšanas dienās. День рождения. Kāzās. Svadbach. Tur dziedāja gan, nu, там tā, sadzērušies viss kaut ko, bet šitā. No tak. Un vēl stāstīja, ka draudze tā. Ešo govorēt, šo cerkav. Tas bija kaut kas briesmīgs. Это было что-то ужасное. Bet es noticēju. Ну, я поверил. Tāpēc, ka apkārt cilvēki to darīja tik sparīgi. Потому что ar вокруг... ticību.
Люди вокруг это делали с верой и очень так уверенно. Viņi nāca klāt mums, lūdza par mums. Они подходили к нам и молились за нас. Un es kaut kādu momentiņu tur noticēju. И какой-то момент я поверила. Un Dievs izdarī. И Бог сделал. Debes pavērās un čuk, un atnāca. А небо открылось, и это пришло. Un mēs esam šī līgava. И мы это невеста. Un līgavai vajag tērpu. И невеста нуждается в одежде. Un tie, tas tērps ir mūsu darbi. И эта одежда это наши дела. Mums kādreiz liekas, kad, nu, mēs esam atnākuši uz draudzi un mums, nu, Dievs priecājas, ka es vispār piedzimu no augšienas. Нам кажется, что мы пришли в церковь, и теперь Бог должен радоваться за из-за того. Priecājas, nu, Dievs, mūžīgi par mani. Ну, Господь рад, возрадуйся обо мне вечно, что я родился свыше, что я пришел в церковь. Bet lieta ir tāda, ka mums ir kaut kas jāizdara. Ну, дело в том, что мы должны еще что-то сделать. Mēs neesam sapratuši, kāpēc mēs esam piedzimuši. Мы еще не поняли, почему мы родились свыше. Ticīgajam ir vairāk šīs glābšanas stadijas. У верующего несколько стадий спасения. Lai mēs tiktu tik tālu, lai mēs redzētu šo te visu. И чтобы мы все это увидели. Lai mēs nepaliktu te uz šīs zemes un nesapūtu un vienkārši nepazūstu. Не остались здесь на земле и просто не пропали. Lai nepazūstu. Dievs ir nācis mums glābt, lai mēs nepazūstu. Бог пришел спасти нас, чтобы мы не пропали. Ja mēs nepieņemsim Jēzus Kristu par savu kungu, ja mēs neiešim šo pestīšanas ceļu, mēs pazūdam. Если мы не выбираем этот путь спасения, мы пропадаем. Mēs pazūdam priekš debesīm, un mēs pazūdam arī šeit. Мы пропадаем здесь, мы пропадаем для неба. Mums nav vairāk pēc tam. Mēs pārvēršamies putekļīšos. Мы превращаемся в пыль. Bet Dievs grib, lai mēs paliktu. Но Бог желает, чтобы мы остались. Viņš grib, lai mēs ieraudzītu debesis, to vietu, kam mēs pa īstam esam radīti. Бог хочет, чтобы мы увидели небо, это место, для которого мы на самом деле сотворены. Un mums ir kaut kādi darbi jāizdara. Un нам надо какие-то дела сделать. Я прочитаю до конца. Es izrunāju šito jau. Šis neder mūžībai, šitas mikrofons. Šitas nederēs mūžībai, mums tāds nederēs. Tas ir šis... Šitas gribēs runāt. Un te tālāk. Tas audeklis ir mūsu darbi. Jo mēs esam taisnie. Kāpēc taisnie? Это весон же есть дела праведных. Kāpēc mēs esam taisnie? Dievs mums ir taisnojis, attaisnojis. Почему мы святые, почему Бог нас оправдал? Un tagad mums ir jākļūst par, nu, tā kā uzreiz mēs neesam, mums ir vēl jānoģēb šis vecais atģērbs, un to sauc par svētīšanos. Нам надо снять эту старую одежду, это называется освящение. Vecās domas. Старые мысли. Vecu saprašanu. Старое понимание. Vecas parašas, paradumus. Старые привычки. Jo mēs ejam uz debesīm, un tur mēs sēdēsim blakus ķēniņiem. Mēs esam ķēniņu bērni. Mums savādākiem jākās. Mēs idem na nebo, i tam mēs būdīm sēdēt rēdām s cērēm. Ir tāda grāmata Princ un Ubaga zēns. Есть такая книга Принц и бедный Mēs jūtamies, kā šis Ubaga zēns. Мы себя ощущаем, как этот бедный мальчик. Bet pa īstam mēs esam prinči. Но на самом деле мы принцы. Mums ir jāpārtop. Нам надо преобразиться. Un, lai pārtaptu, jāveic darbi. Чтобы преобразиться, надо что-то сделать. Ir kaut kādi darbi jāatstāj, un citi jāizdara. Что-то надо оставить, и что-то надо сделать. Un te tālāk ir teikts. И здесь дальше сказано. Atkal, ko Jānis tur dzirdējis. Debesīs. Viņš bija paraudz, saka, debesīs, ja? Он был как бы на небе. Un viņš dzirdēja to, kas notiek tur. И он слышал, что там происходит. Un viņš man saka. Он говорит. Tā balss, ja? Viņš man saka, raksti, Golis. Svētīgi ir tie, kas aicināti jēra kāzu mielestā. Tas ir devītais. И сказал мне ангел, напиши, блаженны званые на брачную вечерию Агнца. Tad es kritu pie viņa kājām, gribēdams viņu pielūgt, bet viņš man saka, nedari to. И сказал мне, си суть истинные слова Божьи. Я пал к ногам его, чтобы поклониться ему, но он сказал мне, смотри, не делай сего.
Nu, tā, ka viņš saka, ar to es esmu tāds pats kalps kā tu un tavi brāļi, kam ir Jēzus liecība. Pielūdz Dievu. Я сослужитель тебе и братьям твоим, имеющим свидетельство Иисусова. Богу поклонись, ибо свидетельство Иисусова есть дух пророчества. Tātad tāds pats kalps kā tu un tavi brāļi. Такой же слуга, как ты и твой брат. Kam ir Jēzus liecība? У которых есть свидетельство Иисуса. Ja tev ir Jēzus liecība, если у тебя есть свидетельство Иисуса. Ja tu esi no, ja tu tomēr kaut kādā veidā esi no kaut kurienes sapratis, ka Kristus ir Dieva dēls, tu tā domā, Kristus ir Dieva dēls. Если ты каким-то образом понял, что Христос есть Божий сын. Ko tu domā par Kristu? Что ты думаешь о Христе? Viņš ir Dieva dēls, vai tu vienkārši zini, ka viņš ir Dieva dēls? Он есть Божий сын или ты просто знаешь, что он есть Божий сын? Bet tu vienkārši no grāmatas es izlasīšu un tu saka, es zinu. Или ты просто прочитал в книге и говоришь, я знаю. Bet Pēterim Jēzus, kad prasīja, viņš saka, ko tu domā par mani, kas es esmu? И когда Иисус спросил Петра, кем я являюсь, Петр ответил ему. Un Pēters saka, tu esi Dieva dēls. Петр сказал, ты Божий сын. Un tad Kristus saka, потом Христос говорил, ka tev to neatklāja. To tev atklāja Dievs, pats tev ir atklājis to. Это тебе открыл не кровь и плоть. Это Бог открыл тебе. Tu tici tam, kas apkārt notiek kaut kādas liecības ar cilvēkiem. Varbūt ar tevi kaut kas noticis. Может, с тобой что-то случилось, какие-то свидетельства. Neaizmirst tās mazās lietiņas savā dzīvē, kad tu kaut ko prasīji, un Dievs tev palīdzēja. Не забывайте маленькие вещи так же, когда ты спрашивал. Tā visu laiku ir saikne ar debesīm. Ответил. Jo mums ir jāturās pie tā. Это связь с небом, и нам надо за это держаться. Mūsu pestīšanas plānā Dievam ir vairāk posmi. В нашем спасении нашем есть у Бога несколько... Un es gribu, tu atceries un atceries un atceries. Таких... Промежуток. Промежутков. Ступень. Ja? Tāpēc, kad mēs no sākumā, mēs glābjam savu garu. Mēs сначала спасаем наш дух. Mēs esam cik vienīgi? Trīs vienīgi, ja? Мы три едины. Un mums vajag glābt visas šīs trīs lietas. Нам надо спасти все три вещи. Un mūsu gara, kas ir, atkārtoju vēlreiz. И наш дух, mūsu gars, наш tas nozīmē, есть. Tā ir intuīcija, это интуиция, un tā ir zemapziņa, kaut это kas тāds neapzināts. Что-то не совсем ir kaut kas, kas mūs vada. Есть что-то, что нам руководит. Mūs, tas ir tā kā zaklis, nevar pateikt, kā viņš zina, kur visu atrast svešā dzīvokļa. Viens ir noslēps tik ļoti. А то сотруд. И это как вор знает, где найти чужом. Загля гас, это вэлнс, пасе пац вэлнс, загля вада вэлнс. И вора руководит дьявол. Слабко вада вэлнс. Убийство руководит дьявол. Ням отнак какую сапрашено кого-то курен. Вилтиба отнак. Мели отнак. Нереалы. Ложь приходит разная там Un, kad cilvēks ir Dieva gara vadīts, viņam citas lietas atklātas tiek. Kada cilvēks rukavadina Bogam, viņam drugie vieši priehodīt. Dievs atnāk un viņš glāb mūsu garu, viņš ieliek mūsu garā šo ticību, viņš ieliek mums pats sevi, svēto garu ieliek mūsos. Bog vkladavāja tu Božu vieru i svoju duhu. Mēs sākam klausīties. Мы начинаем слушаться. Mums tur sajūktās balsis, mēs krītam, gāžamies, bet beigās mēs sākam iepazīt Tēva balsi. Мы начинаем познавать... Un tu tevi sauc par ticīgo. Голос отца, и нас называют верующими. Tu nepatūkot. Tad mēs esam ticīgie. Мы верующие. Mēs esam ticīgie. Tad. Тогда. Bet mums jāiziet to vairāki posmi. Но мы еще должны пройти несколько ступеней. Mūsu dvēsele tiek glābta. Наша душа спасается. No tā, ka mēs mācamies. От того, что мы учимся. Mēs mācamies, mēs glābjam savu dvēseli. Мы спасаем свою душу. Kāpēc? Tāpēc, ka dvēsele sastāv no prāta. Потому что наша душа состоит от нашего no разума. No эмоциям. От наших эмоций. Un? Nu, un no mūsu gribas lēmumu. Mēs lēmumu pieņemam. И от нашей воли, то есть нашего решения. Mūsu dvēselē tiek pieņemt lēmumu. Atkarībā vai no emocijām, vai no
с ко мы сопротам, в это та совеное скопо мы принимаем лемом. Наша душа это то место, где мы принимаем решение, и это основывается на эмоциях или на каких-то знаниях. Вот раз Dievs mums dod gudrību, viņš dod mums, patieso vārdu. И потому Бог нам даёт истинное слово. Так как человек избирает свою потесию. Когда человек принимает свою правду. Он сак, iepazīt vienu vai otru patiesību, tad viņa dvēsele tādā veidā tajā arī ieiet. И когда человек познает истину, тогда он в это и входит. Заходит, да. Viņš tādā, kādā veidā viņš domā, viņš izlasa, viņš domā par to, viņš tika, tas ir pareizi. Потому что человек, он читает, он думает и понимает, что это правильно. Эмоции arī kaut ko saka vēl? Эмоции тоже говорят. Kādreiz emocijas runā kaut ko pretē, bet prāts var uzvarēt emocijas. Иногда эмоции могут говорить наоборот, но разум может победить эмоции. Un cilvēks sāk pieņemt savādāks lēmums, un tas nozīmē, ka viņš darīs citādāk. И тогда человек принимает другие решения, и он будет делать так, как он принял решение. Un saprat, šis ir tas posms, kas notiek draudzē. Это именно тот процесс, который происходит в церкви. Un tas ir tas moments, kad mēs aužam savu audekli. Это тот момент, когда мы делаем эту ткань. Līgavai taisām tērpu. Когда мы создаём этот наряд, глядя Mēs glābjam sevi, ieaužam draudzē, ieaužam sevi ar saviem darbiem, mēs ieaužam sevi draudzē, kas ir līgava. Через свои дела мы создаём эту ткань и сплетаемся вместе, создая эту общую ткань. Mēs esam savienoti. Мы соединены. Līgavains nāk pēc līgavas, un mēs esam kopā. И жених, он придёт за невестой. Mēs esam viņa stērps. И мы все являемся её нарядом. Un mēs ejam uz debesīm, mēs nevaram vispār nenokļūt tur. И все вместе мы пойдём на небеса, и мы не можем... Ja mēs esam tajā procesā. Мы никаким образом, мы не можем случиться так, что мы туда не попадём, если мы будем в этом процессе. Un mēs zinām, ka tad, kad tad jau būs pēc tam vēl cits posms, kad tiks glābta mūsu miesa, bet tas jau būs tad, kad Kristus nāks, un kad tur mūsu miesa celsies augšā un tā tālāk. Tas jau būs atkal pavisam pēc tam vēl process. И мы знаем, что ещё будет третий процесс, когда спасётся наша плоть, когда создадится новая плоть, но это будет тогда, когда уже Иисус придёт ещё раз. Ko lai es pateiktu jums? Что я могу вам сказать? Что мы должны сейчас делать? Kā lai mēs to tērpu uztaisam mūsu draudzē, ko? И как мы должны создавать этот наряд в нашей церкви? Un par to, это, ka mums vajadzētu domāt. И мы должны все об этом думать. Kā lai es ieaužos tajā līgavā, lai es kopā ar to tērpu tieku augšā? Как я могу вплестись в этот наряд, чтоб я тоже мог пойти на небеса? Un kādreiz es tā skatos uz draudzēm un cilvēkiem, ticīgiem, ilgadēj ticīgiem un domāju. И часто я смотрю на людей в церкви, на тех, которые уже много лет верующие, и думаю. Es domāju, tas cilvēks domā vēl par tām debesīm, vai viņš vairs nedomā? Думает ли этот человек о небесах или больше не думает? Ja viņš tā domā, es iekāpu vilcienā. Или он думает, я сел на Noskaitī поезд. Noskaitīju to, ну, atdzimšanas, to grēku nožāk lūkšanu. Прочитала это молитву покаяния. И все. Bet tie ir meli. Но это ложь. Tev ir jākļūst par ticīgu. Ты должен стать верующим. Pēc. Pagriezmas kā tā, jā, vat tā. Tad tu esi ticīgais, tu kļūsti ticīgais. No sākuma maz bērniņš tu esi. Ti stanovišsi kā maleņkī ribjonak, maleņkī vierušī. И ты должен возрастать. Lai tu kaut kad varētu tos darbus darīt. Чтобы ты смог когда-то сделать эти дела. Un tāpēc ir jāmācās tālāk. И потому ты должен учиться дальше. Jāgrib kļūt par to, kas kalpo arī citiem. Ты должен желать служить другим. Lai tu, tad, kad tu kalpo citiem, потому что когда ты служишь другим, tad, kad tu dari šos darbus, когда ты делаешь эти дела, jo, ja tu lasies Dievvārdā, mēs esam radīti cits citam. Потому что в слове сказано, что мы созданы друг для друга. Un tas ir process. И это процесс. Процесс, kurā mēs par citu lūdzam, domā, Dievs izmanto mani, Dievs izmanto mani. Процесс, где мы должны думать, Бог используй меня для других. Ir, no sākuma process, protams, ir pēc tās tikko atzīmšanas, tie process, Dievs Palīdz man tikt vaļā no tām nepareizām lietām, kas manā dzīvē ir. В начале, когда ты только становишься верующим, процесс в том, что ты просишь у Бога, избавь меня от этих неправильных вещей.
Un pēc tam tālāk tu jau lēnām pārveidojies, tu jau jūti, tu sāc labāk dzirdēt Dievu. А в дальнейшем ты возрастаешь, ты лучше начинаешь слышать Бога. Un tad pienāk moments. И тогда приходит момент. Kad tu esi pieaudzis. Когда ты уже взрослый. Kad tu esi nobriedis. Что ты уже созрел. Es starp citu par to nobriešanu dzirdēju no viena mācītāja. Я, кстати, об этом созревании слышала от одного пастора. Kad cilvēki draudzē. Что люди в церкви. Ir viens otram blakus nolikti. Они рядом друг с другом. Pat ja mēs citam nepatīkam. Даже если мы друг другу не нравимся. Tāpēc nav tā, ka draudzē visi citu tā no pirmā skatiena mīl. Потому это не так, что в церкви друг друга любят с первого взгляда. Tā nav. Это не так. Un bieži vien tu tuvāk iepazīsi, es tikai sievai ar vīri, ja? Pēc 5 gadiem atklājas kaut kas tāds, ka tu domāt nedomāji. И когда друг друга лучше познают, это как муж и жена узнают что-то через 5 лет, что они не могли представить. Un tad tu vai nu var pieņemt un šķirties. И тогда ты можешь или принять это, или разойтись. Tad, kad cilvēki ir draudzē, jādomā ar tādām globālākām domām, un visu laiku jādomā, kāpēc es esmu šeit. И когда ты в церкви, ты должен тогда думать глобальными мышлением, зачем ты jo здесь находишься. Jo šeit tev atved Dievs. Потому что тебя сюда привел Бог. Dievs, ko tu gribi, lai es te daru? И ты должен спрашивать Бог, что ты желаешь, чтобы я здесь делал, что здесь должно произойти. Un bieži vien mēs esam tik dažādi blakus. И часто мы такие различные друг с другом. Tā, ka dzirksteles šķilst. Так что огонь и искры идут. Un mums beigās sāk likties, un es pat esmu dzirdējuši tādas runas. Казаться, я даже слышала такие разговоры. Kad cilvēkam tas ticīgais viņam sāk tā, ka draudze palik tā, ka bailes, ja tīt kāds viņam kaut ko tikai neizdara, kad tikai kaut ko neaprunā, kaut ko viņš pēkšņi sāk mīlēt pasauli vairāk nekā savu ģimeni. А что верующие начинают любить тех, которые вне церкви больше, чем тех, которые Viņam arī liekas, церкви. Ka viņus tur mīl labāk. И им там кажется, что их там тоже любят больше. Un vēlns sagriež galvu pilnīgi otrādi. И дьявол, он поворачивает все вверх ногами. Zini, kāpēc? И знаешь почему? Tāpēc, kad mēs aizmirstam pajautāt. Потому что мы забываем спрашивать. Dievs, kāpēc tu man nolik tieši blakus šiem cilvēkiem? Бог, почему ты положил меня именно рядом с этими людьми? Jo tu sāc domāt, ka tu pats visu rei un tu pats visu dari, bet ja tu esi Dieva bērns, tu vairs neej pats vienmēr, kur tu gribi un kur tu Потому что если ты ребенок Божий, тогда ты больше не идешь везде, куда ты хочешь. И этот священник сказал так, что он за много лет служения, он заметил, ka cilvēki citam draudzē ir doti, lai nobriestu. Что люди друг для друга рядом в церкви положено, чтобы они могли созреть. Tur ir berzēšanās bieži. Tam есть это трение очень часто. Tur ir vārdpārmaiņa. Tam есть перемены словами. Tur ir arī nepatikšana. Tam ir какая-то неприятная вещь. Bet. Но. Dieva dēļ. Ради Бога. Un tādēļ, ka tu saproti, ka debesis ir tev radījuši. Un debesis tev te ir atnesuši. Un šis ir Dieva nams. Un šis ir Dieva ģimene šī ir. Из-за того, что это Божья семья, именно Бог тебе туда привел и поставил, tu prom, nei, ты не уходишь, bet tu sāc mācīties piedot. Но ты начинаешь учиться прощать. Un tu mācies citus neaizvainot, tu mācies citiem sāpes nedari, tu maini savu veco cilvēku. И ты учишься, как другим не делать плохо, ты меняешь своего старого человека. Tu maini. Tas ir ceļš. Un tas ir šie sākuma darbiņi, ka tu jau sāc aust. И это начальные дела, когда ты уже начинаешь плести. Un pēc tam nonāk tāds, atnāk tāds moments. И тогда приходит такой момент. Ka tu esi jau tā sācis pakļauties Dievam. Что ты уже настолько научился подчиняться Богу. Ka tavs lūkšanas mainās. Что твои молитвы меняются. Tu esi nelūdz, dod Dievs, dod man, dod kaimiņam, dod meitei, dod tēvam, dod mātei, dod, un visi lūkšana ir dod. Un divas stundas, un visu laiku ir dod. Что ты не молишься уже, дай мне, дай соседу, дай дочери, дай кому-то, что все время в твоей молитве есть дай. Tas ir process arī tāds process. Tāda lūkšana arī var būt. Такая молитва тоже может быть. Bet nobriedz, Dieva bērns. Созревшее дитя Божие. Kad viņš jau kļūst par kalpu. Когда он становится уже служителем. Viņš saka tā, kā Jēzus saka. Он говорит так, как Иисус говорил. Tēvs, lai notiek tavs prāts. Отец, пусть будет воля твоя. Man negribas to kausu dzert. Я не хочу пить Bet ja tu gribi. Но если ты хочешь. Jo viņš bija dēls. Потому что он был сын. Viņš bija kalps. Он был служитель. Un viņš bija tā kā vergs, labprātīgs. Добровольный раб. Līdz nāvē viņš paklausīja. Он был послушен до смерти. Un tas ir
tie darbi, pie kuriem mēs nonākam. Дела, un tas доходим, ir dzīves laikā mums. Bet es gribētu, жизни. Lai mēs to saprotam. Хотела, jo dažkārt mēs nevaram stāstīt laiku to vienkāršo, to vieglprātīgu evaņģēliju. Потому что мы не можем рассказывать все время это легкое Евангелие. Ja mēs runājam par debesu valsts evaņģēliju. Если мы говорим о Евангелии царства. Nevis tādu miglas, tādu īso, kas kā migla, viņa atnāk un kā migla aiziet. А не Евангелие, которое является как туманом, которое приходит и уходит. Es piedzimu no augšienes uz ielas, tur kādu noskaitīju lūkšanu, visas es glābs, es būšu debesīs. Ja где-то на улице прочитал эту молитву покаяния, и все, я теперь буду на небесах. Nu, varbūt kaut kādā ceļā tur es atrunājos bijusi, bet es sapratu no Dieva vārdu. Но я понимаю из Божьего слова. Ka tur ir teikts daudzās vietās, turies. Что там сказано, держись. Turies pie tā kunga. Держись turies pie, vien, za, pie viņa baušļa. За Господом, turies pie viņa его, законом. А kāds ir viņa likums? А како, каков его закон? Mēs zinām, ka jaunajā darībā ir tikai faktiski tās divas lietas, kas ļoti svarīgas kristietim. Мы знаем, что в Новом Завете есть две очень важные вещи для христианина. Ir lielais bauslis. Есть большая заповедь. Jeb veltīšanās или посвящение. Un ir lielais aicinājums. И есть большое Un uz tā jābalst savu kristiešu dzīvi, lai tu tik debesīs. И ты должен основывать на двух вещах, на поручении и заповеди всю свою жизнь. Lielais tas īpašais bauslis ir особенная заповедь. Mīli savu Dievu no visas savas sirds un no visas savas spēka. Любви Господа своего от всего сердца от всей души. Un mīli savu tuvāko, kā sev pašu. И люби своего ближнего, как самого себя. Un otrs, un tad mēs jau zinām, kad ir aicinājums. И потом второе великое поручение. Ejiet, kristiet, iemāciet. Крестите и научите. Ejiet, kristiet, iemāciet. Крестите и научите. Pirmā daļa. Первая часть. Jā, mēs mācāmies pielūgt. Да, mēs mācāmies pateikties. Мы учимся благодарить. Mēs gatavojamies ieiet šajā te vietā, par ko mēs lasīju. И мы учимся, как попасть в то место, о котором я читала. Mēs draudzēm, mums ir vajadzīgi dievkalpojumi. В церкви у нас должно быть служение. Tāpēc, ka tas ir iekšā tajā mīl savu Dievu no visu savu spēku, no visu savu sirds. Потому что это является частью того, что люби Господа своего всем сердцем. Tur ir laiks, kad mēs mācāmies mīlēt tēvu, saprast viņu, время, runāt ar viņu, lūgt, saņemt atbildes. Поклоняться и получать ticībā, ответы. Pieaudzēt šo ticību. Оставаться в вере и возрастать в вере. Un izaudzēt šo ticību var tikai tad, ja mēs dzirdam Dievu vārdu. И возрастить веру мы можем только тогда, когда мы слышим Слово Божие. Для этого нужно служение. Un mums ir vajadzīga arī mācība. Также нам нужно учение. Kaut kāda mācība. Jo mums ir jāmīl šis tuvākais, потому что мы должны kā pašam sevi. Ближнего так, как себя. Kā mīlēt? И как это сделать? To māca Dieva vārds. Это нам учит Слово Божие. Mums ir jāmācās, kā tad iet mums tiem citiem pakalpot, jo kā tad tur, kā tas jādara vispār? Мы должны учиться, как мы можем послужить ближнему. Tur jātīst kaut kas. Ты должен в себе что-то возрастить. Mums ir jāiet. И мы должны идти. Jākrista. Крестить. Un jāiemāc. И научить. Mums jākļūst par mācekļiem. Мы должны сами стать учениками. Un par tiem, kas sev velta citiem. И теми, которые посвящают себя другим. Tad mēs varam teikt, mēs kļūstam ticīgie, ka mēs, mēs tikko piedzimsim no augšienes. Значит, сначала, когда мы покаялись, мы становимся верующими. Mēs pēc tam esam sekotāji, mācekļi. Потом мы последователи, ученики. Tad mēs jau savās attiecībās ar Dievu varam teikt, ka mēs kļūstam kā draugi. Потом мы в своих отношениях с Богом можем стать друзьями. Un pēc tam mēs esam kā kalpi vai vergi. А потом мы в дальнейшем как слуги и как добровольные рабы. Kā Pāvils teica. Как Павел говорил. Viņš viss ir izdarījis. Он все сделал. Viņš viss ir piepildījis. Он все Viņš mācīja dzīvot bagātībā un nabadzībā. Он умел жить и в богатстве и в бедности. Viņš visam, kam cauri izgājis. Viņš ir piepildījis to, ko Dievs gribēja. Он выполнил Божью волю. Mums ir aiziet pie tā. И он мог уйти к Богу, к Отцу. Mums ir šie posmi. И у нас тоже есть эти ступени. Dievs visu ir sakārtojis šeit uz šīs zemes, lai mēs iziet caur tiem posmiem un atklājis visu, un lai mēs aiziet līdz debesīm.
Бог сделал все, чтобы мы могли пройти эти ступени и смогли попасть на небеса. Un ne tikai paši. И не только сами. Jo, ja mēs nedarbosimies šajās, tai arī tai aicinājumā. Потому что если мы не будем работать также в этом призыве. Ну как ты aizies pie tagad pie Jēzus, viņš tev gaida, teiks, ну, es esmu viss izpildījis. Как ты сейчас, например, пойдёшь к Иисусу и скажешь, ja ты всё, я всё сделал. Viņš to pavēl teica saviem brāļiem, saviem sekotājiem. Потому что эту заповедь он дал своим братьям, своим последователям. Tas ir tādi paši kalpi, kā viņš, kas grib kļūt par tādiem. Такие же слуги, как были он, такие, которые желают стать таким, как он. Bet mēs nevienmēr to pat iedomājamies, nevienmēr mēs to pārdomājam, un nevienmēr mēs to darām. Но не всегда мы даже думаем об этом, и не всегда делаем. Un es esmu novērojis pa 25 gadiem. Я за 25 лет заметила то, что draudzē, что в церкви. Bieži vien cilvēki sāk tā vērtēt viens otru. Часто люди начинают друг друга оценивать таким образом. Почему он меня якалпо? Кто он что цир? Почему я должен ему служить? Кто он такой? Почему я должен помогать? Pirmām kārtām jāpalīdz draudz cilvēkiem. Во-первых, надо помогать людям в церкви. Tas šis te vārds kristīties. Это креститься, это Tas слово. Tas tikai cilvēku nokristīt ūdenī. Это не только крестить человека в воде. Tas ir ieiet Dieva draudzē, ieiet šajā te ieaugt. Это означает врастись в церковь Божию. Kalpot citam. Служить друг другу. Un arī tiem, kas ir labs darbs arī darīt, kaut kārpusē. Также делать добрые дела где-то снаружи. Bet ja mēs nedarām labs darbs šepat iekšienē, ja mēs ar brāli nesasveicinamies, ja mēs kaut kādas tādas lietas darām, un mums vispār prātā pat nav tā kā palīdzēt, aprasīties, piezvanīt, nu, es nezinu. Но если мы это не делаем внутри церкви, даже не думая, может быть, поздороваться или как-то помочь, спросить, не надо ли помочь. Jautājums, kā mēs esam ieauguši tajā draudzē. Тогда вопрос, как мы врослись в этой церкви. Saprotiet, tas mums mīļā jādara pašiem apzināt. Es to nesaku kaut kā kādu tur tā kā, nu, tā kā nolikt. Es vienkārši par to domājot, par šo debesu evaņģēliju, es pārdomāju to. Я не Kur говорю mēs esam, это, для, nu, чтобы осудить, но я думаю об этом для того, чтобы понять, где мы, Tas где nopiet. Мы являемся, говоря об этом Евангелии Царства. Это серьезно. Как ты думаешь, это нопиетно? Как ты думаешь, серьезно ли это? Man liekas, tas ir nopietni. Я думаю, что это ja очень важно. Dots laiks, потому что у нас нам дано время для того, чтобы мы это Bet делали. Bet vēlns visu katru dienu cīnās. Viņš katru dienu uzstājasies ir plānu, lai mūs izsist laukā no tā. Но у дьявола есть план, чтобы он каждый день нас выбивал из этого. Kas ir, kas var paskatīties YouTube, dievkalpojumu es redzēju Anatolijas Giļmanovas. Служение Анатолия Гильманова. Kaut kāds pāris dienas atpakaļ viņš kaut kur nazad, runāja kaut kādā jauniešu konferencē par to, ka laiks ir viltīgs. O tom, što vrēmē ona lukava. Ļoti labi viņš runā par to. I on gavarīl očiņa harašo. Viņš teica, ka katra diena, kad tu pavadi tādā slinkumā no Dieva darbiem, un kad tu pavadi ārpus Dieva darbiem, što každā diena, katru tu pravodīš vnē dielu Božih, ka tu tajā dienā neko neesi darījis šī te visa labā. Что как тот день, когда ты ничего не делал для всего этого, то есть поборолась вэлн. Тогда ты как дал поесть дьяволу. То есть поборолась вэлн. Ты накормил дьявола. Viņš saka, viņš saka, es nebaidos no tikšanās ar Dievu, es nebaidos no nāves. Ja ne baijus at streči s Bogom, ja ne baijus at smerti. Tā ir labākā, tā būs mana kalpone, kas aizvedīs mani līdz Dievam. Потому что смерть будет моей слугой, которая отведёт меня к Богу. Bet es baidos no viena. Ja baijus at одного. Vai es būšu visu izpildījis? Сделаю ли я всё, что Vai es būšu izdarījis to, kas man ir jāizdara? Сделаю ли я всё то, что я должен сделать? Jo mēs bieži vien aizmirstam, kur tad mēs īsti ejam. Потому что мы часто забываем, куда же мы идём. Jo ir teikts, kas ir no zemes, tas ir no zemes. Потому jā, что сказано, тот, кто от земли, тот и есть земля. Тот, кто Tas paliks par garu. Духа, тот и станет духом. Mēs jau kā gars iesim projām. Потому что мы уйдём отсюда как дух. Ne jau kā miesa. А не как плоть. Bet mēs tik ļoti cenšamies gar šo miesu. Но мы так стараемся и трудимся над плотью. Un neļaujam Dievam pašam kaut ko pielikt klāt. И не позволяем Богу самому что-то добавить. Ka mums nav laika Dieva darbam. Что у нас нет времени для Божьих дел. Nav. Mēs pat nedomājam par to. И мы даже не думаем об этом. Mēs domājam, ka ļoti daudz laiks mums vēl ir. И мы думаем, что у нас еще есть очень много времени. Atcerieties, šeit bija puisis līdzi Slavikam Pavils. Помните, здесь ja? Был вместе с Вячеславом, здесь был Кушлу, парень Павел. Kurš atcerējās kādā lūkšanā viņu vēl? Кто его еще вспомнил в своей молитве, этого парня? Viņa vairs nav. Его уже нету.
Vajadzēja mums palūkt, varbūt. Saprotat, cik svarīgi? Может быть, надо было помолиться, как это важно. Viņa nav. Его уже нету. Slavik aizbrauc atpakaļ. Slavik поехал обратно. Viņš pie piekdien aizbrauc. Он в пятницу уехал. Un kamēr viss bija, visu šos laiku bija ļoti labi, viss bija gājis. И все это время все было очень хорошо. Tieši pirms Slavika atbraukšanas. И как раз перед тем, как Вячеслав приехал. Kaut kā tāds tramīgs laiks, tāds tramīgs paliks. Pavels bija palicis tāds tramīgs. Un stal takim nervozn, Pavel stal takim nervozn. Nu, šeit kā bija uzbrukumi. Skorēj всего были нападения. Un viņš bija vien dien tur sarājies ar to, nu, to cilvēku, kas tur vada visu to lietu. Одним днём он поссорился с тем человеком, который там был оставлен. Un viņš teica, ka viņš grib sagaidīt, ka viņš grib Slaviku sagaidīt. И он сказал, что он хочет дождаться Славика. Un ka viņš te nepaliks. И что он здесь не останется. Viņš aizgāja. И он ушёл. Tas cilvēks viņu atrod pēc nākamā dienā. На следующий день этот человек его нашёл. Viņš jau bija jau sācis lietot jau kaut ko. И он уже начал опять чем-то пользоваться. Un, bet viņš apsolīja, nu, ka Slavikas piekdien būs, ka viņš atnāks atpakaļ. И он обещал, что Славик в пятницу будет, и он придёт обратно. Un viņš neatnāca. И он не пришёл. Nākamā dienā. И на следующий день. Viņi uzzināja, ka viņš ir pārdozējis. Они узнали, что он передозировал. Viņš jau sarakstīja dzējoli Dievam. Видите, он уже написал стихотворение Богу. Vienīgais, kas brīnišķīgais, ja, kad mēs esam kaut kā tikušies ar viņu. Единственное чудесное о том, что мы каким-то образом Varbūt mums ir jāpalūdz piedošana par to, ka mēs nelūdzām par viņu. Может быть, мы должны попросить прощения, что мы не молились. Viens Dievko, pirms otrs Dievkos, viss tā iet pa dzīvi, mums jādomā par kaut kādām lietām. Mēs jau sēžam Dievkopam, mazgājām vešas un vācām to, mums tas jādara, šis. Mēs nedzirdām. Потому что в жизни одно служение, второе, мы уже сидим на служении, даже думаем о другом, но мы даны друг другу. Bišķiet, mums ir jāpaskatās uzmanīgi, tagad arī pēc šī Dievkalpojuma, paskatās katram cilvēkam acīs. Mēs esam doti viens otram, saprotiet? Tas ir nopietni. Pasmatrīt drugomu v glazā, mēs drugu danu. Mēs varam citu glābt. I mēs možam spasti drug druga. Varbūt arī kaut kāds nepatīkams situācijas, Mogut bet mēs glābjam viens otru. Situācija, no mēs spasām drug druga. Vienīgais, ko mēs ar Slaviku vakar sazvanījāmies, mēs varam teikt. Единственное, мы со Славиком вчера говорили, что мы можем сказать. Paldies, Dievs, ka tu ļāvi viņam šim cilvēkam uz šīs zemes ieraudzīt arī kaut kādu mazu gabaliņu normālas dzīves. Спасибо, что ты этому человеку на этот момент позволил увидеть хоть частичку нормальной жизни. Tas bija caur mums. И это было через нас тоже. Arī viņš jutās tā kā cilvēks. Он почувствовал себя как человек. Bet viņš bija jau pazudis gandrīz, jau dzīves esot. Потому что он уже был почти пропавший, жив, viņš живым. Viņš atdzīvojās. И он ожил. Viņam nepietika spēka. Но ему не хватило силы. Noturēties, kaut kas tur notika. Удержаться, что-то там случилось. Mēs nevaram uzņemties pilnīgi atbildību arī tādu, nu, ka mēs tā kā nosodām sev tikai par to, ja? Мы не можем взять на себя такую ответственность, что мы как-то себя осуждаем. Viens prieks ir. Но есть одна радость. Ka viņš ir glābts. Что он спасён? Viņš pakrit. Он упал. Bet viņš ir glābts. Но он спасён. Viņš ir glābts. Viņš kaut kāds darbus jau darīja pie citiem cilvēkiem repcentrā. Он уже делал какие-то дела хорошие у других людей, которые находятся в репцентре. Tur ir tāda sistēma. Tu tikko tur atnāc. Потому что там система. Как только ты приходишь. Tu tūliņās tur darbojies. Ты сразу работаешь. Tev jāstrādā, tev jādara priekš citiem. Ты должен уже служить другим. Tu mācies kalpot. Ты учишься служить. Ko reizēm mēs, nu, draudzēs tā kā bišķi aizmirstam. Što my v cerkvách. Tie, kas dzīvo brīvā, kam pilnīgi brīva vāra ir darīt vai nedarīt. У которых полностью есть своя воля делать или не делать. Un es gribu pateikt vēl vienu labu jaunumu. Я хочу сказать ещё хорошую новость. Mūsu Māris ir tur. Наш Марис он там. Mūsu Māris ir tur. Slava Dievam. Slava Dievam. Slava Dievam. Un es ticu, kad bet par viņu lūdzu, lūksim. No, пожалуйста, будем молиться о нём. Lūksim par Māri āboliņu, ja? Āboliņu. Tālākam bija. Āboltiņu laikam. Āboltiņu, nu vienalga. Budem malīties Māris, za Māris. Mēs zinām, kurš tas ir. Mēs zinām, kto on. Lai Dievs tur no viņa izveido kalpotāju. Būs Bog tam iz него делает служителя. Pārmainās, izmainās. Чтоб он изменился. Un mēs arī mainamies, labi? Mēs arī nav tikai citiem jāmainās. Mums ir jāmainās. Mums ir jāmainās. Tieši mums pašiem, ne? Un mēs varam ik pa... Mums ir tāds moments, ja mēs šodien tagad kaut ko sapratām. Tu kaut ko šodien pārdomāji. Varbūt tu kaut kur biji pagājis drusciņi, tā kā par sānu malīm, tam ceļam.
этому пути. Es domāju, ka man tā patās Dievs nedevšu rakstiet, ka tas nav tā patās. Es nerunāju tā patās. Noteikti mums ir kaut kādu momentu, ka mums ir jāpagriežas. Varbūt visiem, katram savā kaut kādā dzīves tādā momentā jāpagriežas atpakaļ uz to ceļu, tāpēc, ka laiks ir viltīgs un īss. Может быть, каждому в своем пути надо повернуться обратно, потому что время, оно короткое и лукавое. Отзимт откал. Чтобы мы возродились Отзимт. Заново. Возродились. Отзимт. Возродились. Mēs esam radīti šiem darbiem, kas ved uz debesīm. Потому что мы созданы для тех дел, которые ведут на небеса. Без mums kāds cilvēks var neglābties. Без нас какие-то люди могут не спастись. Mums arī nav jēgas, teiksim, darīt labs darbs un zubs ir te kādu te barot un kādam tāds, tikai šādus darbus darīt kaut kāds. Nav biestolku dēlēt prosto takie dēlā, kā supavoj kohni, prosto pamagāt. Vienkārši palīdzēt. Prosto pamagāt. Te dzīvot uz šīs zemes. Prosto pamagāt žīt na etai zemē. Ja mēs nenesam šo dzīvību patieso viņiem. Если мы не несём им эту истинную жизнь. Šī te palīdzība tā viss iznīks. Tagad tā vsa pomoš, ona prosto propadjot. Un tomēr, kad mēs palīdzam cilvēkiem ar kaut kādām šīs zemes lietām. И все-таки, когда мы помогаем людям какими-то Mums ir viņi jāved uz debesīm. Земными мы все равно должны их вести на небеса. Tas nav tā patās. Это все не просто так. Jo tad pa to mums atprasīs. Потому что а нам спросится, что ты сделал? А кто ты дарей? Что ты сделал? Ты пац есть главц. Все эти человек по тебе, может, ты лужу, рупаясь, дарбоясь, как тебе. Помогали, а ты кто дарей? А что ты делал? Ты был в этом весь процессе тац. Ты был в этом процессе таким слишком занятым. А кого цить? Чем-то другим. Es teikt, я хочу сказать, kļūstam par līgavas tērpa darinātajiem. Станем создавателями платья невесты, и это должно делать очень осознанно. Jo tu pats sevi glābi. Потому что ты спасаешь сам себя. Glābdams citus. Спасая других. Saproti? Tu kļūsi arvien stingrāks, spēcīgāks. Ты станешь все сильнее. Tad, kad tu citus glābs. Именно тогда, когда ты будешь спасать других. Tas ir tāds īpašs vēsts, tā ir prieka vēsts. Dzirdi, tu esi līgavas tērpa darinātājs. Vēsts, это радостная весть. Varbūt pat, ja tu īsti kaut ko nezini. Платье невесты. Даже если ты что-то не знаешь. Ну, ты только-то не знаешь, tas īstais audējs tur, tā kā. Ты еще не плетешь по-настоящему. Bet mums ir palīgs. Но у нас есть помощник. Mēs varam pārģērties. Мы можем переодеться. Mēs varam drusku paiet nosotiem no tām šausmīgām rūpēm, kas mums uz šīs zemes. Мы можем отойти от этих забот, которые на этой земле. Un padomāt par to, kāpēc es vispār dzīvošu. И подумать о том, почему я вообще живу на этой земле. Jo vēlns katru rītu, viņš jau ir sataisījis lielu plānu, kā tev novērst no šīm domām. Потому что дьявол уже с самого утра приготовил тебе список, как тебя отвлечь от этих мыслей. Kā lai tu nedomātu. Как бы ты не думал об этом. Lai tu neko nedarītu. Чтобы ты ничего не делал для этого. Tāpēc, ka tev ir īpašas dotības darīt to. Потому что у тебя есть особые способности и дары, чтобы это делать. Un tad nāk vēlns un aicina tev šīs dāvanas izmantot citur. Дьявол и предлагает тебе эти дары использовать в других сферах. Man ir bijis tā. У меня такое бывало. Man ir bijuši uzbrukumi tad, kad... У меня бывали нападения. Tad, kad es gribēju mainīt kaut ko savā dzīvē. Тогда, когда я хотела что-то изменить в своей жизни. Tieši tajā jomā kaut kas notiek. В этой сфере что-то происходит. Tieši tajā jomā. Именно в этой сфере. Un tev bailes paliek. И тогда тебе становится страшно. Un tu sāc pat aizmirst, kāpēc tu vispār to gribēji darīt. И ты даже забываешь, почему ты хотела это делать, может быть, не надо. Un es tev pateikšu. Я тебе скажу так. Zini kā ir? Noklausies dievkalpojumu. Paslušai služenie. Lūk, tev ir par lielo netikli. Вот здесь было о великой блуднице. Un tu domā. И ты думаешь. Jā. Да. Es vēl nemaz tādu neesmu bijusi netikli nekad. Я вообще-то такой никогда не была. Vien vīra sieva. Жена одного мужа. Nekādas nelabas lietas neesmu darījusi. Никакие плохие вещи не делала. Jā. Es gandrīz svēta. Я почти что святая. Man tur gandrīz nav ko mainīt. Мне почти что там нечего изменять. Nākamā dienā. И на следующий день. Sastrīdies ar vīru. Ссоришься с мужем. Kārtīgi sastrīdās. Хорошо. Es to novēroju, tāds lietas ir. Tas notiek tūliņās pēc tam. И это случается именно как раз после этого. Обычно. Un strīds ir kārtīgs parasti. И ссора обычно очень такая... Большая. Jo vēlns parūpājās. Потому что дьявол заботится. Kad tu gandrīz jau sāc teikt, nu tad vajag šķirties, to, ko tad mēs kopā dzīvēm. Что ты уже начинаешь говорить, а может быть, что... Tev viss nāk laukā. Tas nav no Dieva, kas nāk. Что все это уже исходит из тебя, и это все не от Бога. Un vakarā tu ej pa pilsētu. И вечером ты идешь по городу.
Skaties, brauc tavs jaunību dienu pielūdzējs. Smotriš, iediet paklonīt tvojai molodosti. Izrādās joprojām neprecēts. Ja kazavēca vse ešo halastoj. Aplidot māk tā, ka tavs vīrs ir tik hripatiņ nemāk. Imāk apstāties, kas? Aplidot. Ухаживать. А ухаживать умеет лучше, чем твой муж? Он еще обстаясь. И он останавливается. Ай, как это дает? А вот раньше может быть. Вот ты сочувствуешь, как я у нее в 18. И ты начинаешь чувствоваться, как 18. Вот ты его грибаешь, естественно. И тебе уже хочется. Не то, поиска тебя интересует этот человек. Не потому, что интересует этот человек. Потому, что ты уник нам сузвир. А потому, что ты злой на мужа. Сори, кого? Ты видишь, кого кадом я спати? Видишь, я еще кому-то нравлюсь. Un tas ir vēlns. Ja tad dievam. Un tad ir tik labi, ka tu atceries. Tā karašo, kāda tas paminēš. Es mainos. Es neesmu kā šī pasaule. Ja ni tā kā, ka tad mir. Un tikko kaut ko mēs savā saprašanā saprotam no, tā, no Dieva. Un šitāds situācijas atnāk. I kādā mēs torka načinājām paņemāt što, tad priehoģi tādi situācija, tā eksāmena. Vēlns nesaka, zini, tā. Dievam negavarīt. 28. februārī pulksten 10:00 būs eksāmens. Of 12:00 būs eksāmens, priedi prigatovsi. Nu što liņas sāksies? Nē, on начнётся. Es tagad runāju. Sāksies šī čas. Es šīčas gavāju. Ja tu pieņem lēmu mainīties. Ja esi prinies rešenie izmeniться. Tev var iznākt. Tagda получится tāds moments, što būdiet moment. Ka vēlns mēģinās tevi viltīgi apmānīt. Što djeval попробовать тебя искусно обмануть. Lai tu to neizdarīsi. Чтобы ты это не сделал. Bet tu to neizdarīt. Šeit šajā pašā nodaļā, es biju domājis, citu runāt, bet es domāju, ka mums pietiek jau. Šī ir evangelizācijas upe, tāpēc es par to runāju. Это река Евангелия, потому я об этом говорю. Evangelizējies vēlreiz pats. Евангелизируйся сам еще раз. Un neaizmirst, ka tev tas tērps ir jāveido. Что ты должен создавать этот наряд. Tu pats apģērбsies ar šiem taisnības darbiem. Этими делами праведности. Un visu draudzi. И всю церковь оденешь. Та вел ли текст? И еще сказано. Кут тут я срезаю, погоди. Двадцать первая. Кура нодаля. Двадцать Откровение 21 Откровение 21 глава. Un sestais pants. Šestais stih. Nu, tur ir tas moments, kad ir moment, jaunās debesis radušās, jā. Kad уже создана новая небеса. Un pirmā zeme ir zudusi. И первая земля пропала. Un jūras vairs nav. И моря уже нету. Un viņš saka, es redzēju svēto pilsētu. Я говорит, я видел Jauno Jeruzalem. Nokāpjam no debesīm, no Dieva. Sagatavotu nebies at Boga. Sagatavotu savam vīram greznotu līgavu. Kā sagatavotu savam vīram greznotu līgavu. Которая приготовлена как красивая невеста. Principā, mēs paši veidojam šo jauno Jeruzalemu, tā sanāk, ja? И получается, что мы сами создаем этот новый Иерусалим. Un es dzirdēju stipri balsi no toņa sakām, redzi Dieva mājoklis pie cilvēkiem. Viņš mājos viņu vidū, un tie būs viņa ļaudis, un Dievs pats būs ar viņiem. Tas ir trešais. И услышал я громкий голос с неба, говорящий: «Се скиния Бога с человеками, и Он будет обитать с ними, они будут Его народом, и Сам Бог с ними будет Богом их». Viņš nožāvēs visas asaras no viņu acīm. И отрёт Бог всякую слёзу с очей их. Навис вас не будет. И смерти не будет уже. Нет беду. Ни плача. Нет звайду. Ни вопля. Нет сапью вас не будет. Ни болезни уже не будет. Йо кас бия ир пагаис. Ибо прежнее прошло. Тас, кас седе годы кресла, тейца. И сидящий на престоле и сказал. Редзи, вису эс дару яуну. Все творю все новое. Tad viņš teica, raksti, šie ir vārdi, šie ir, jo šie vārdi ir uzticami un patiesi. И говорит мне, напиши, ибо слово си истинны и верны. Un viņš man sacēja, и сказал мне, ir noticis. Совершилось. Es esmu alfa un omega. Я есть альфа и омега. Sākums un gals. Начало и конец. Es došu izslāpušajam bez maksas no dzīvības ūdens avota. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Kas uzver, tas to iemantos. Побеждающий наследует все. Un es būšu viņu, viņa dievs. И буду ему Богом. Un viņš būs mans dēls. И он будет мне сыном.
Bet bailīgajiem, neticīgajiem, apgānītājiem, slepkavām, netikļiem, burviem, elku kalpiem un visiem melkuļiem būs sava daļa degošā sēra uguns jūrā. Tā ir otrā nāve. Участь в озере горящем огнем и серою – это смерть вторая. Un tu es gribētu atgādināt, tad tebi teikt. И здесь я хочу напомнить, здесь сказано. Kas uzvar. Что тот, который побеждает. Tas to iemantos, un tas būs mans dēls. Он будет наследовать, и он будет сыном. Ko es gribu teikt, ka mēs, mums ir kaut kas savā dzīvē jāuzvar. Это означает, что мы должны что-то победить в своей жизни. Mēs varam, tāpēc, ka mums ir dots svētais gars, mēs neesam vieni. Потому что нам дан святой дух, мы не одни. Un ko es gribu teikt no visas, no tā sliktā saraksta? И что я хочу бы сказать из этого всего плохого списка? Es esmu pārliecināta, ka viss sākas ar meliem. Что всё начинается с ложи. Mēs sam visi uz priekšu. И потом всё продвигается вперёд. Ja tu cīnīsies ar meliem, savā dzīvē, если ты будешь бороться с ложью в своей жизни, и ты победишь, tad viss pārējais arī lēnām atkritīs. Тогда всё остальное тоже понемногу отпадёт. Tumsas tā saraksta, ja? Из всего этого списка тьмы. Tu esi Dieva dēls, tu esi Dieva meita. Потому tev viss ir dots, lai uzvarētu. Božie i doči. Mums tikai nedaudz jāsaprot, jāpadomā. Tebie vse dano, no ty un ik pa laikam mums vajag padomāt, ka mēs ejam uz debesīm. И вспоминать о том, что мы идем на небеса. Vajag no rīta paskatīties uz debesīm. С утра надо посмотреть vajag reizēm на небо. Vakarā paskatīties uz debesīm. Иногда вечером посмотреть на небо. Kad tu esi noguris, piepilo, izej laukā. Как, ну, выйди наружу. Pasaka, Dievs atjauno mani. Es gribu iet uz debesīm. Обнови меня, я хочу идти на небеса. Обнови меня. No rīta pieeji. С утра подойди к окну. Kāds, kāds skaists dien, paldies tev, kungs, par šo dienu. Skaži, какой красивый день. Dievs, ko tu gribi, lai es izdāju? За этот день, что ты желаешь, чтобы я сделал? Kādas tikšanās tu man esi sagatavojis? Какие встречи ты мне приготовил? Sagaid katru savu dienu. Встречай каждый свой новый день. Kā jaunu brīnu. Как новое чудо. Kā jaunu tikšanos ar Dievu sūtītiem cilvēkiem. Встречу с людьми, которые Бог тебе послал. Mūsu dzīve kļūs pavisam interesanta. И тогда наша жизнь станет совсем интересной. Tas būs interesants ceļš mums mūža garumā. И это будет интересная походка в течение всей жизни. Un tā būs kā tāda sērija veida filma. И это как будет как фильм с сериями. Šajā dienā tāds cilvēks man atsūtīja, tad atkal tāds atsūtīja. Tur notika tā, es там, lūdzu šodien. To, ja malился, parīt notiek šitā. И, на следующий день что-то другое. Nedaudz pārdomāt tās lietas. Apdumāj, vai эти вещи. Un Dievs vareni varēs ar mums darboties. И тогда Бог сможет великим образом с нами работать. Lielas lietas notiks. Большие вещи произойдут. Lielas lietas. Un tas nav grūti. Es teiktu, tas šausmīgi grūti. Tas būs jāuzvar. Dievs viss ir sagatavojis. Потому что Бог все приготовил. Mums viena lieta. Есть Mēs nedrīkstam ļaut sevi apmānīt. Мы не можем позволить, чтобы мы были обмануты. Mums ir jācenšas būt neapmānītiem. Мы должны стараться быть необманутыми. Mums ir jācenšas turēties pie patiesības. Держаться у истины. Un nevajag reizēm apvainoties, ja tev kāds kaut ko tā kā pasaka, vai kā, varbūt tas nemaz nav tas, ka tas cilvēks tev kaut ko pasaka. Varbūt Dievs ar viņu runā. И иногда обижаться на людей, что они что-то говорят, может быть, это Бог через него что-то тебе говорит. Manā dzīvē tā ir bijis. Моя жизнь такое тоже бывало. Un varbūt tādos momentos, ka man galīgi to negribas pieņemt. И может быть, в моменты, когда мне совсем это не хотелось принимать. Es parasti pārdomāju, kas tomēr tur notika. Что же именно в этой ситуации произошло? Es saprotu, es būtu tā kā spret tam. Может быть, в той ситуации я еще против этого не понимаю. Es pārdomāju. Но я думаю об этом. А я на тас бы Dievs? А может быть, это был Бог? Man ir bijis, kad savu bērniem Dievs runā. У меня были моменты, когда Бог говорит. Man ir bijis, kad Dievs man ir norunājis caur pat caur piedzērušu vīru. Даже когда Бог мне проговорил через пьяного мужа. Bet kas tur tāds, viņš tur vēlna tur piedzirdināts. И могла бы сказать, ну, он там дьяволом напоенный, но все-таки это был Бог. Reizēm kaut kādu ir liekas ienaidnieku manā dzīvē, ir apstādinājuši man kaut kur tur, kur man nevajadzēja tālāk iet. Un paldies Dievam, ka viņam apstādināja. Иногда кажется, что враги остановили меня где-то, но, может быть, слава Богу, что они остановили. Es gribu teikt, visiem Dieva šīs dievišķās līgavas tērpa darinātājiem. Я хочу всем создавателям... Audēja. Audēja mēs esam, ja? Audēja. Tkačihi, ja? Tkačihi. Mēs varam teikt, Mēs varam teikt, mēs esam bez brīnišķīgu darbu darām. Что мы делаем чудесное дело. Mēs pārtopam. Мы Мы пārtopam. Становимся другими. Mēs pārtopam.
Un pat ja mums ir kā Nikodēmam šis jautājums, kā var piedzimt otrais sievietes? Daža, ja un nas ir takoj vapros, kā u Nikodīma, kā možna radīca zanava? Tev ir tāds jautājums bijis? U tebā bil takoj vapros? Ja tu saproti, kā notiek šau jaunu piedzimšanu? Ty paņemājuši, kā kata praizhodīt? Ja tu vienkārši, nu, reizēm iedomājies arī to. Inakdā predstāv eto. A ja tu esi sapratis, kā tas notiek? A jesi ty poņel, kā kata praizhodīt? Kad šī te grēk nožāls lūkšana, ko mēs skaitām, tā ir kā tāda... Pakā jaņa? Nu, tāds, tik tāds pats sākums. Eto vēl ir jāizaug. Ty šo dolžan vyrasti. Mums ir jau. Mi dolžni rasti. Es viņu novēlu, gribi augt. Ja tebē želāju, štab ty hatēla vazrastāt. Gribi augt. Pasaka, es gribu augt. Skaži, grib ja haču vyrasti. Gribi? Būs seminārs. Nākošajā nedēļā būs seminārs. Na sēdējušajā nedēļā būs seminārs. Jā, pēc dievkalpojuma būs seminārs. Posē služēņa būs seminārs. Tieši pa draudz. Imena a cerkvi. Tavs tā, lai tu tāds jauns redzējums ir pat draudz. Štabu tebē vidīla, bila eta novā vidīņa, lai tu mēģinātu atrast savu vietu šeit. Štabu ty starājās naikīt miestu. Tu esi sūtītājs šeit uz šo vietu pie īpašiem cilvēkiem. Tu esi sūtīts šeit, lai briestu. Štabu lai nobriestu īpašiem darbiem. Un tu esi sūtīts šeit, lai tu būtu izsūtīts pie cilvēkiem. Bog tebe smog paslēt lai tava paštaisnība ja sama pravednosti nomainītos ar Dieva taisnību. Sminīlās Božai pravdai. Lai mēs iemācītos darboties komandā, nevis pa vienam. Štabu mi naučīlies rabotēt v komandē, a ne pa одному. Jo mēs būsim tur augšā mūžību Потому kopā. Что там мы будем вечности всем вместе. Tāpēc mācies piedot un mācies nesāpināt, mācies mainīties, ja tu kāds sāpies. Меняться. Tas ir ļoti svarīgi. Это очень важно. Halleluja. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs māci šodien. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo debesu valstību. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu mūs esi Mums esi uzticējis šo līgavu starpu darināšanu. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, mēs Tev slavējam. Kungs, mēs Tev slavējam. Mēs Tev slavējam, ka mēs esam domāt citam. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs esi šeit savāc kopā, ka savus bērnus, lai mēs cits pie cita mācītos, lai mēs cits par citu rūpētos, lai mēs iemācītos mīlēt ar Tavu mīlestību, ne ar savu, ne ar šīs pasaules mīlestību, bet ar Tavēju. Piedodot, daudz pārkamējot dēļ mērķa, dēļ tā mērķa, ko tu mums esi nolicis. Ieiet šo debes valstībā. Ieiet, aiziet un paņemt līdzi vēl. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs esam uz šīs zemes īpaši sūtni, ka mēs esam kā eņģeļi, lai šai zemē izdarītu īpašas lietas. Kungs, ka Tu mūs esi apgādājis, ka Tu esi mūsu kungs, un mums netrūks nenieka. Mums nav jāgādā tik ļoti par šīm zemes mantībām, lietām, mantām. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs esi atbrīvojis no šīm nastām, no šīm mantu nastām, no šīm mamonas gara, ka Tu esi atklājis, ka mantas mīlestības ir mamona. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs izvēlamies starp šo zemi un mantas mīlestību un debesīm. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, Kungs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev pateicamies, mēs gribam domāt par darbiem šeit, šajā vietā, tavā draudzē, tavā, pie tavas līgavas tērpa veidošanas. Mēs gribam to visu darīt Jēzus vārdā. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, šodien arī par Teksas draudzi, kas mums ir sadraudzībā dota. Mēs Tev pateicamies par Mērijas komandu, Jēzus vārdā. Mēs svētam Mērijas ģimeni, mēs svētam visus lietas, ko viņi tur dara, visu viņu komandu, visus cilvēkus. Jēzus vārdā mēs svētam Evelīnu un visus pārējus, kas viņai apkārt. Jēzus Kristus vārdā, Kungs, gatavo šo tikšanos atkal, lai mēs varam citam pakalpot. Lai mēs varam pakalpot. Jēzus vārdā sataisi šo ceļu. Un mēs šodien Jēzus vārdā no visas savas sirds sveicam Mēriju dzimšanas dienā. Halleluja, Kungs, mēs lūdzam, lai caur debesīm aiziet šī ziņa, Kungs, pie viņas, lai viņas sajūt mūsu mīlestību. Lai šī Mērija, šī sieviete, kas velta sevi 20 vairāk gadus, viņa velta darbam šeit Latvijā. Viņa veltījusi visus savus atvaļinājumus. Viņa ir atstājusi savu ģimeni. Viņa ir aicinājusi citus līdz. Viņa ir veidojusi šīs komandas, Kungs. Viņa ir veidojusi šīs mācības un visu, lai mūs iepriecinātu. Mēs Tev pateicam,
Lūdzam, mēs Tevs par viņu Jēzus vārdā, lai atnāk svētība lietas par viņu Jēzus vārdā. Kungs, mēs Tev lūdzam, dari arī mūs par misionāriem. Dari arī mūs par šiem misionāriem. Dari mūs par tiem cilvēkiem, kas atstāja savas lietas, atstāja savus atvaļinājumus. Nedomā tik daudz par sevi, par savu atpūtu, bet tik dodas pie citiem, lai citus iepriecinātu. Es Tev pateicos, Tevs. Es Tev pateicos, Tevs, ka mums ir uz ko skatīties, ka mums ir piemēram. Mēs Tev pateicamies, un mēs Tev lūdzam, Kungs, svētību, lai nolīst arī par Dmitrij Makarenko, par viņa visu šo darbu, šo misionisko darbu. Kungs, ieved arī mūsu draudzi šajā misijas darbā, šajā misijas darbā. Mēs Tev pateicamies par Orenu, par mācītāju Orenu kalpošanu. Mēs Tev pateicamies, Tevs, Jēzus vārdā. Jēzus, lai arī viņam visu šī kalpošana, kurš zem, lai viss ieiet savās sliedēs, un lai viņam viss atnāk visas lietas, ko viņa lūdz, lai Jēzus vārdā jūdi atgriežas, lai jūdi meklē to kungu, lai viņi atrod to kungu. Šajā pilūkšas namā. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Kungs, ka mums ir daļa pie šīm lietām, ka mēs citu ceļām. Kungs, arī mēs gribam būt tie, kas ir izsūtīti. Ne tikai tie, kas pieņem sūtas, bet tie, kas ir izsūtīti. Kungs, palīdz mums pieaugt. Palīdz mums nobriest. Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par visiem tiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt. Mēs Tev pateicamies, Tevs, Kungs, ka mēs esam nolikti kaut kādās dzīves sfērās, dzīves vietās, ka mums apkārt ir cilvēks. Jēzus vārdā Tevs izmanto mūsu pie viņu glābšanas un izmanto, Kungs, pie tā, lai viņi varētu pieaugt, jo šie mazie bērniņi paši nevar pieaugt. Mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev lūdzam tautas. Mēs lūdzam tautas. Jēzus vārdā mēs lūdzam tautas. Un mēs pateicamies, Tevs, ka Tu mūs esi, ka Tu mūs esi aicinājis, ka Tu mūs esi Devis dažādas dāvanas, lai draudze augtu, lai draudze augtu. Un ja mēs esam tās nolikuši citās vietās un mēs izvietojam savus dāvanas citur. Mēs šodien lūdzam piedod un mēs atzimstam. Mēs atzimstam atpakaļ, Kungs, tavā namā, tavās rokās. Jēzus vārdā, lai mēs atkal iet šo ceļu. Mēs Tev pateicamies par šo žēlastības laiku. Mēs Tev pateicamies par laiku, kad mēs drīkstam mainīties vēl. Mēs Tev pateicamies tās, ka Tu mums esi devis vēl laiku. Mēs Tev slavējam, mēs Tev pielūdzam. Mēs Tev pielūdzam Jēzus vārdā. Amen. Amen, amen. Mums apkārt ir noteikti cilvēki. Ir cilvēki, pie kuriem mums ir darbiņš. Pie kuriem mums ir darbiņš? Nu, mums ir jāsadzird no Dieva. Momentā, kad mēs prasam, ko Tu gribi šiem cilvēkiem? Kad mēs должны просить, что ты желаешь, чтобы мы делали, чтобы ты это делал осознанно. Halleluja. Halleluja. Es pateicu Tiem par visiem tiem, ko mēs jau esam aptēduši, ka mēs pie kā esam strādājuši. Bet es gribu atgādāt vēl un vēl, ka mēs esam savos, pirmkārt mēs esam savā namā sūtīti. Savā namā. Свой дом. Lai mūsu nams atgrieztos. Чтобы весь наш дом возвратился к Богу. Es dzirdēju kā dievkalpojumu, es skatījos vienu dievkalpojumu. Я слышала служение. Un šis vīrs kalpos 5. Martā Talsos. И 5-го числа этот человек, служитель, он будет в Талсах. Man liekas, ka 5. Martā. Es kaut ko nesajaucu. No vidē, vidē. Bet 9. 9. Kas pa dienu? Trešdien, jā, 9. 9. Martā un budiet služīt v Talsach. Viņš kalpos Talsos. Piedāvāja, tā kā pie mums arī varētu atbraukt, bet nesenāca ir tā. Predlagali u nas, nu ne получилось. Bet tur ir kāds, nu, viņš ir melnais. Un, nu, pēc būtības, nu, no Amerikas viņš ir, jā. Iz Ameriki. Un Maikls viņš sauc. Iva zavot Maikl. Viņam tur ir interesanta liecība. И у него есть интересное свидетельство. Ну, венч, виням, праведецкий слушан, праведецкий алпошан. У него есть пророческое помазание. Ну, бет, та лиецība ir interesanta. Но его свидетельство очень интересное. Ну, es tur tik sīk, ne, es tā ātumā pateikšu. Я так быстро перескажу. Viņš piedzim ģimenē, ticīgā ģimenē. Он родился в верующей семье. Māte bija lūgus pa viņu. И мама молилась о нем. Tās нюанses neatceros. Нюансы я не помню. Bet viņš bija lūgts pa viņu. Но за него молились. Viņš izauga beigās. Viņš izauga, viņš kā bērns, viņš bija jau saticies ar Jēzu. Viņš jau уже как ребенок он встретился с Иисусом. Viņam bija kaut kādas jau tāds, nu, attiecības ar Jēzu. У него уже были отношения с Богом. Pēc tam ir pusauču gadu, viņš aiziet prom. Подростково время, и он от всего этого уходит. Un viņš beigās kļūst par bandas vadoni. И в конце концов он стал главарем банды.
Un viņš tagad, nu, tāds dzīvo šādā veidā. И он живёт таким образом жизни. Un viņš tagad vienmēr, kad viņš nāc mājās. И всегда, когда он приходил домой. Он встречал мать. Viņa, nu, viņa centās, nu, sagaidīt viņu no visiem tiem gājieniem, kam viņš gāja. И она старалась его встречать. Un viņš dzirdēja, kā viņa guļamistabā lūdz. И он слышал, как она в спальне молилась. Jo Dievs viņai bija teicis. Потому что Бог ей сказал. Šis puika būs sludinātājs. Мальчиком будет проповедником. Un tagad viņa redz, ka viņš bandīts. И теперь она видит, что он бандит, что он пьяница, потребляет наркотики. И эта мать целым днём тоже дарила, viņa teica, Dievs, kur ir mans puika sludinātājs? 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 Viņa nepārstāja to lūgt. Tas, ka viņa izmisumā kļūst uz debesīm, bet puika darīja savus darbus. Молилась к небесам, но он делал свои дела. Bet pienāca vien diena. Подошёл один день. Когда все остановилось. Он сегодня не слудинат. И сейчас она проповедует. Он, ну, тот свой слудинат. Тас ир тот, что не отлаидим лукшена. Это упорство в молитве. Es nedomāju, ka tur viņai tajā dzīves laikā, kad tur viss tā ļoti gludi gāja, viņa tikai domāju, tur bija, tur noteikti что bija в ее жизни все так гладко шло. Я думаю, что там были разные ситуации посреди. Bet viņa nepārstāja šo lūkšanu. Но она не перестала молиться через все эти неприятные вещи. Viņa neatkāpās no tā. Она не отошла от этого. Un mums ir viens vārds, pat ja tev nav kaut kāds īpašs atklāsums. Если даже у тебя нет какого-то откровения, mums ir vārds, Bībelē, kas ir patiesība, которая есть правда, pie kura var turēties. Ты можешь держаться. Kas ir Kristus liecība. Которая есть свидетельство Христово. Tikai tici, un viss tavs nāms tiks glābts. Уверуй, весь твой дом спасётся. Только верь, твой дом спасётся. Kas ir ticēt? Что такое верить? Tur ir kaut kādi darbi. Там есть какие-то дела. Какие дела? То Святой Гос. Это знает Дух Святой. Bet ir kaut kādi darbi. Но есть какие-то дела. Ir kaut kādi darbi. Ticība vienmēr ir darbi. Вере всегда есть дела. Varbūt tā ir lūkšanas, varbūt tas es nemāk pateikt. Молитва, я не знаю, что именно. Ну, лукшен, лукшен паш по себе, потому молитва, что это весь сад. Сама по себе, потому что от этого начинается все. Талок. Вот так. Не отлажемся. Так что не то будем есть, отступаться. Я то не есть, некур вал цитур и сутить. Даже если ты никуда дальше не послан, то есть сутить песава нама. Тогда ты послан к своему дому, ты особый человек для своего рода. Īpašs cilvēks savai dzimtē. Tas nenozīmē, ka tev jākoncentrēš tikai uz zimti. Koncentrēvāts только на свой род. Tev jāiet tur, kur Dievs tev sūta. Ты должен идти туда, куда Бог тебе посылает. Jo dažkārt ir bijis tā, kad иногда бывали такие случаи, kad neglābjas ģimene, не спасается семья, kamēr tu neesi izdarījis darbs tur ārpusē. Pakat ты не сделал дела там снаружи. Ir tādi piemēri bijuši, kad sieviete atnāk pie Jonki Čo. Например, женщина пришла к Йонки Чо. Viņa grib dēlu izlūgt. И она хотела вымолить своего сына. Йонки Чо saka, ej, divas nedēļas. Иди две недели. Katru dienu lūkšanas kalnā lūdz. На гору молитвы и молись. За то, за что, за пробуждение в Корее. Un tad pēc tās vienas nedēļas jau И тогда уже через неделю, тогда уже этот Бог, сын возвратился. Тебе здесь тут не саперс катас, но так, тебе просто якласас Деус. Это непонятно, как происходит. Ты просто должен слушать Бога. Он ir pie šī dienām kaut kāds lietas jādara. Es gribēju делать какие-то Andrejs, дела. Андрей, палукт, смотрите, бачите, так это упор савак, но ты гребет. Андрей, жертву, но Андрей. Лукшанус вакара. Вечер поклонения. Он ласей. Прочитал нам слово. Un nedaudz varbūt padalīties, ka, nu, par to. Он мог бы поделиться. Упорс он Дев намс. Да, насчёт жертвы и Божьего дома. Nevar kaut kā. Mēs tur nevaram, es nevaru atnākt. Nu labi, es mēģināšu pati. Я попробую сама. Iedodas varbūt, ka var. Var būt, ne? Mēs bijām pie mācītāju, uz mācītāju sanāksmi. Мы были на собрании пасторов. Un kur tas bija, kur tu lasēji? Habakuk, jā, bet es... Hagai. Tur iet runa par to, kad... Nu, tam reču. Kad... Hagais, es man liekas, ir Hagais, jā. Starais zavēt, kad... Hagai. Nu, te runās, tad Dievs te runā par to, vai jums pienāca laiks, ka jūs dzīvotu... Pришло ли время, когда вы сами живете... Ar ciedu plāksnieku, jāsniek desmitos namos, bet šim namam ir jāstāv drupās pamestā. Но этот дом должен nu, стоять saka, tas kungs. В раз... Tas kungs cevots, palūkoties, kā jums ir līdz šim klājies jūsu ceļos.
Jūs ejāt bagātīgi, bet ievācāt trūcīgi. Jūs ēdāt gan, tomēr trūkst, lai jūs justos pēduši, nu, kā trūkst, ja? Jūs dzerat un tomēr nedzesējat slāpes, jums ir gan apģērbs, bet tas nedod pietiekami siltuma. Un, kas pelna algu, tas bertot saurā makā. Tā saka, kungs cebots, palūkoties taču, kā jums līdz šim ir klājies, jūsu ceļos. Un kāpiet augšu kalnos pēc tam, sataisiet kokus un celiet šo namu. Tas man būs patīkama, un es parādīšu savu godību, saka tas kungs. Un te tā doma bija tāda, Andrejam. Atrieviski, kā viņš saucās. Tas ir Ageja. Knika Ageja. Jūs gan sagādījāt daudz un redz iznāca maz, un kad jūs to pārvedāt mājās, tad es tu vai ajadali mnogo, no vasieli mnogo, no получали мало. Un tālāk, kāpēc tā jautā tas kungs ir? Почему так? Tāpēc ka mans nams stāv drupās un ik viens dzenes tik pēc sava nama. Мой дом стоит в разрушении, и каждый только хочет строить свой дом. Nu tā jau nav, ka Dievam ir vienalga, kur mēs dzīvojam. Это не так, что Богу всё равно, в каких условиях мы живём. Bet ir kaut kas, kas jāizdara šī namā. Есть вещи, которые мы должны делать в его доме. Kaut kādas lietas ir jādara. Какие-то вещи должны быть деланы. Un Dievs ir paredzējis cilvēkus, ko viņš te savāc. Предусмотрел, что те люди, которых он здесь собирает. Viņam ir sistēma tāda. У него система такова. Tad, kad cilvēks ieliek Dievu namā, тогда когда человека даёт в его дом, Dievs strādā pie tava nama. Тогда Бог работает над твоим домом. Jo visu laiku viņš mācos to, ka tev pie cita kaut kur jādara. Учит на то, чтобы ты не концентрировался на себе. Un Andrejs to vakar mums teica tā. И Андрей в тот вечер нам рассказывал. Ты как бы, когда ты вар сеет ари дауц. Что ты можешь также и сеять много. Bet ja nav darbu pie Dieva nama. Но если нет делов в Божьем доме. Vienalga kaut kur izpūst, viss kaut kas aiziet. Тогда все все равно куда-то расплывается и уходит. Nu, tad interesanti atklāsim, jā. И это такое интересное откровение. Ka tas ir tā, nu, tas ir droši vien tāpēc, lai mūsu Dievs kaut kādā veidā griestu atpakaļ pie tiem darbiem, pie pašu glābšanas darbiem. Обратил нас обратно к делам нашего спасения. Jo mēs jau te darot kaut ko, mēs paši sevi glābjam, jo потому mūsu что делать, būtība что-то в церкви, iekšiene mainās. Мы сами себя спасаем, потому что в этом процессе меняется наша внутренность. Ja jūs atceraties to, kā teiksim, kā to, tad, kad no Ēģiptes gāja laukā, šī tauta, ja? И если вы помните, как выходил народ из земли, Tur bija tā, kad bija tā, kad ēda galvu un iekšas, interesanti. Što oni ēli galvu i vnutrinosti. Tas ir interesanti, ka viņai bija jāpēc šī. Это было очень интересно. Un tur bija viss arī pēc tam beigās, viss jāpēc, bet arī tās lietas. Что они должны были все это съесть. Тут бы только скелетом я полег. Нарисы неко салос, неко согрес, неко сосис. Они ничего не должны были резать, и в конце концов все надо было съесть, и остался только скелет. Так, ну, тут ради так, как тас, иекшене ямайнас ир. Iekšēnē jāmainās, tāpēc tās iekšēdri, prātam, tā ir galva, jā? Ja? Un tas ir tāds līdzība vienkārši, ka ļoti svarīgi Dievam ir iekšas. Un prāts. Внутренность и разум Богу очень важно, что внутри Kādi нас. Мотивы какие mums, наши ja? Мотивы? Labdien. Добрый es papildināt. Я хочу дополнить. Tā ir rakstīts. Там сказано. Es gribēju uzsvaru likt uz to, kad Я хотел акцент поставить на то. Tur, kur ir rakstīts, sestais, jūs sējat daudz, bet pļaujat maz, jūs sētat, bet sāta nav. Jūs dzerat, bet veldzes netiek. Jūs valkājat drāns, bet siltuma nav. Jā, un tur tā tālāk un tālāk. Un kāpēc? Un pareizi mācītāji teica, ka Dievam nav vienalga, kā mēs tur, kā mēs ģērbjamies, kur mēs strādājam, ko mēs ēdam, ar ko braukājam un kur dzīvojam, vai ne? Jo man augstskolā forši pateica, pasniedzējs Hilkevičs, viņš teica, tur aizbraukt pie
biznes partneri ar veģu žigulīti. Поедешь к бизнеса партнёру на старом Жигуле? Он что, не устарс нопietni? Он не примет тебя всерьёз. Bet ja tu aizbrauks ne pašā laikā uzvalkā, ну, если ты поедешь в Nezinu, tur Mercy vai vienalga. Ну, нормалā машина. На Mercedes, ну, в принципе, на нормальной машине. Tas būs nopietni. Тогда он примет тебя серьёзно. Tāpat arī kā tu nāc uz draudz. Это тоже как ты приходишь. Это нак свеца Жигулити. Приедешь, приедешь на старом. Это так, ну, садеть кā uz draudz. Если ты придёшь в церковь одетый, как идёшь к царю, тогда это будет... Tas parāda tavu attieksmi. Твоя, то, как ты одеёшься, приходя в церковь, показает, как ты к этому относишься. И раксвета, кас сей даудз, который сеет много, tas пляй даудз, тот много пожимает. А нифига. Ты раксвец, jūs сеят даудз, jūs пляют лёд маз. Тут сказано, что вы сеете много, но вы пожимаете мало. Капец. И почему? Ar naudu pestīšanu nenopirks. Потому что деньгами ты не можешь купить спасение. Tas nenozīmē, ka mums nav jāziedo. Это не означает, что мы не должны жертвовать. Paņemsim pa piemēru. Возьмём как пример. Pareizticīgo draudzi. Православную церковь. Ну, tāda praksa, filmas, kas skatāmies, ja? Такая практика, когда в фильмах мы смотрим. Ieraugam Krievī tur. Видим Саджа. Россия Саджу. Un nenormāli krūta pareizticīgā baznīca. И zelts tur viss. Очень крутая православная церковь, всё в золоте. Un lielākais mafiozo, viņš tik atskaita. И самый большой мафиозо, он только отчитывает деньги. Un viņš domā, ar to, ka viņš atskait naudu. Тем, что он эти деньги отчитывает, что Viņš būs debes valstībā. И из-за этого он будет в царстве небесном. Мультипс. И это глупости. Vai ne? Jo debes valstība naudu nevar nopirkt. Потому что деньгами не можно купить царство. Tieši to pašu teica Aleksejs mācītājs toreiz. И говорил пастор Алексей на собрании пасторов. Tu pestīšana ar naudu nevar nopirkt. Что спасение ты не можешь купить деньгами. Draudze un debes valstība, tās ir divas neatdalāmas lietas. Церковь и царство небесное это две неразделимые вещи. Debes valstība, tu iegūti tikai небесна. Caur attiecībām ar Dievu. Ты можешь попасть только через отношения с Богом. Vai ne? Tāpēc sēsim. Потому будем Mums jābūt ir darbiem arī pie draudzes. О, потому мы должны сеять и работу в церкви. Vai ne? Vienkārši, man liekas, tas ir vienkāršākais variants. Nolika, atnāc. Поставить деньги это самый лёгкий вариант положить деньги. Tas būtu tā patās, kā Пока встретимся на следующей неделе. Es dzīvotu, piņemsim, Amerikā. Это, например, то же самое, я бы жил в Америке. Un es mammai katru mēnesi atskaitu, nezinu, tur 5000 dolārus. Каждый до месяца отсылать 5000 долларов. Tas ir patīkami. Это приятно. Bet ja es turpmākos 15 gadus pie viņas nemaz ciemos neatbraucu, ne? 15 лет к ней даже в гости не приезжал. Ko dot tie 5000 dolāru mēnesī? Ka mūsu attiecības nav nekādas. Если у нас нет никаких отношений. Jūs man nepiekrītat? Не согласны ли вы со мной? Tāpēc ir svarīgi gan ziedot draudzē. Потому важно не только жертвовать. Tāpēc ir arī svarīgi būt šeit un darboties. Но важно быть здесь и дела в церкви. Lai nebūtu tā, ka mēs sējam daudz un mēs pļaujam maz. Bet lai mēs sējam daudz un lai mēs arī daudz pļaujam. Vai ne? Amen, aicinu jūs ziedot. Amen, ja tāpēc priglašāju vas prinesti savu žertu. Amen. Draudzē vēl arī jāmācās un jāgrib būt izsūtītiem. I šī cerkava dažna učīca i želāt būt... Tad viss būs ļoti labi. Jāgrib...